Tiksim, Lemberga gadījumā nu, viņa politiskā darbība pēdējos 10 vairāk gadus pamatā ir vērsta uz to, lai pasargātu sev no cietuma. Nu, tik primitīvi un vulgāri to principā var aprakstīt. Tur jau nav politiska redzējuma, nu, kādu politisku ideju mums Lembergs pārstāv Latvijas politikā. Viņam ir ļoti augsta atpazīstamība, un viņš ir bijis klasiskais Latvijas populists. Tur es nepiekrītu mūsu politologiem, kur saka, ka Dievs ir tagad Artur Skaimiņš atnāca un jauns populisms parādījās. Nē, Lembergs ar tiem saviem krāsēniem uzvalciņiem visu laiku ir atbildes klasiskam tādam Berlusconi tipa politiķim, izņemot to, ka atšķirības starp Artur Skaimiņa tipa populismu bija tā, ka Artur Skaimiņš ļoti precīzi un prasmīgi izmantoja sociālo mediju piedāvājumu, kamēr Aivars Lembergs visticamāk nu, nesaprot, kā tas viss nu, strādā joprojām, ne? Viņš ir absolūti vecāka kaluma, tāds nu, komunistu skolā gājis, smadzeņu skalošanas skolā pie komunistiem gājis un attiecīgi nu, to metodus izmantojis. Un tagad nu, redzēja, ka tam ir limiti, kurus nosaka laikmets. Un Artus savukārt nu, veiksmīgi tiešām izmantoja sociālos medijas un spēja radīt tās emocijas, kas deva viņām sabiedrības atbalstu. Jautājums, viņš tagad tiešām spēs arī viņas politiski pārvērst reālos darbos, kas arī apmierina viņa vēlētāji.